Zalūksnieši nobažījušies, ka Latvijas simtgadi var nākties sagaidīt bez elektrības savās mājās. Vienam no dārzkopības kooperatīviem, kurš pamazām pārto par dzīvojamo zonu, akcijas sabiedrības sadales tīkls nevēlas pārņemt teritorijā esošo elektrolīniju. Tā savu mūžu esot nokalpojusi. Sadales tīkls par elektrolīnijas īpašnieku gatavs kļūt vienīgi tad, ja tā tiks izbūvēta no jauna, bet iedzīvotāji ir sašutuši, ka par to jāmaksā viņiem pašiem. Uzņēmumā gan piebilst tādā variantā, tā tas būtu apusējs līdzmaksājums. Skaidro devās Elīna Lapiņa. Pie transformatora elektrolīnijas stabu balsti sapuvuši, vecas arī jau tā tehniskās ierīces un bojājumi vēl citvēt elektrolīnijas garumā. Jau vairākus gadus dārzkopības kooperatīvas Sīļi viens teritorijā dzīvojošie alūksnieši uzrunā pašvaldību un veic pārunas ar akciju sabiedrību sadales tīkls, lai bīstamo situāciju novērstu, taču nesekmīgi. Elektrolīnija kalpo jau kopš pagājušā gadsimta 80. Gadu vidus, kad to eksploatācijā pieņēma tā laika Latvenergo alūksnes ziemeļa austrumu elektriskie tīkli. Bet nu izrādās, ka tā uzņēmumam nepieder, tā tad arī nesadalas tīklam. Redz, kur rakstīts ir Alūksnes Latvenergo priekšnieka vietnieks. Līnijas un dokumentāciju visu pieņēma, ja? Bet pēc tam tagad, ka vajadzēja pārņemt, viņi saka, mēs nekā nezinām. Dārzkopības kooperatīvā ir ap 100 elektroenerģijas lietotāju. Daudzi dārza mājas pārveidojuši par dzīvojumām arī ziemā un pamazām būvējis vēl jaunas mājas. Par elektrību iedzīvotāji norēķinās ar kooperatīvu, kas, tā kā ir juridiska persona, viņiem izmaksā dārgāk. Par individuāliem līgumiem varēs domāt vien tad, kad būs jauna elektrolīnija ar katram savu pieslēgumu. Sadales tīkls to pārņemt atsakās, jo esot novecojusi, bet lai izbūvētu jaunu, kas atbilstu mūsdienu prasībām, iedzīvotājiem jāveic līdzfinansējums vairāk nekā 100 000 eiro apmērā. Tas ir absurdi, ja? 5 km līnija šeit ir, ja? Cilvēkiem jāizbūva pa savām līdzekļiem, un pēc tam automātiski, nezinu kāpēc, ja piederēs viņiem, mums pat atlaidēt nebūs ne uz ko. 4,5 gadu jau dzīvojam. Mēs otro gadu dzīvojam. Vasarnīcu pārveidojam par ziemasmājiņu, atnācām no Rīgas. Viss apmierināja. Pēkšņi mums paziņo. Varam palikt bez elektrības. Uzņēmums sadales tīkls norāda, ka tas, ka elektrolīnija ir sliktā stāvoklī, ir paša kooperatīva atbildība. Tā nekad nav bijusi uzņēmuma īpašums. Apsakojot situāciju, jaunas izbūve varētu izmaksāt ap 270 000 eiro. Kā to pieļauj noteikumi, uzņēmums var sekt 50%, bet tā vienkārši pārņemt privātas elektrolīnijas likums neļauj. Mūsu speciālisti ir piecelījušies klāt pie šī te tīkla izbūves tik tālu, lai viņš atbilst tā laika konkrētajām tehniskajām prasībām par elektrotīklu. Šeit nav bijusi runa vai, ka tas varētu būt sadalas tīkla īpašums. Uz šobrīd mums ir līdzīga situācija daudz kur. Šajā situācijā iedzīvotājiem varot palīdzēt Alūksnes novada pašvaldība, piemēram, ar tehniskā projekta izstrādi. Tomēr arī pašvaldība situāciju vērtē kā absurdu un uzskata problēmu jārisina valstiskā līmenī. Tas tomēr ir Latvenergo lielā koncerna uzdevums. Ne jau pašvaldības tagad sāks nodarboties ar elektrības ierīkošanu iedzīvotāju vajadzībām. Pašvaldība arī uzrunājas ekonomikas ministriju, kur atbildēts problēmas risinājums būtu izmaiņas normatīvajos aktos, bet pagaidām gan tālāka rīcība neseko. Tikmēr Alūksnietis Ivars Spruklis uzsācis parakstu vākšanu sabiedrības iniciatīvu portālā Mana Balss LV par to, lai elektrība būtu katrā mājasaimniecībā. Elīna Lapiņa, Mārtiņš Balka, Vidzemes televīzija.